Traknajos gados, kad valstī ieplūda daudz kredītu un struktūra fondu naudas, naski pirkām un tērējām. Daudziem šķita, redz, kā auga labklājība. Būvnieki cēla ne tikai mājas, bet arī algas, apsaimniekotāji saimniekoja, nekustamā īpašuma starpnieki pirka un pārdeva. Pārmērīgi uzpūšot šā sektora loma ekonomikā. Tikmēr ražotāji ražoja, bet strauji augošo algu un izēvielu cenu dēļ zaudēja konkurētspēju pasaules tirgos. Iekšzemes koprodukta kāpums pāris gados apreibināja galvas, pārsniedzot 12%, un attapāmies pie sasistas silas, un vēl galvu reibinošāka iekšzemes koprodukta krituma pēna. Varam salīdzināt mūsu koprodukta struktūru, teiksim, ar, nu, piemēram, vidēju Eiropas Savienības valstīs. Galvenās atšķirības ir tas, ka mums ir gandrīz divreiz zemāks apstrādes rūpniecības īpatsvars un būtiski augstāks tirdzniecības īpatsvars. Mēs atpaliekam ne tikai no tām bagātām attīstītākām Eiropas Savienības valstīm, mēs atpaliekam arī no savām kaimiņu valstīm, gan no Igaunijas, gan no Lietuvas. Divreiz, ja es nesamelošu, mēs atpaliekam arī no Polijas, piemēram, no Čehijas, apstrādes rūpniecības īpatsvarā koprodukta. Tā kā mēs tik tiešām esam vienā no zemākām pozīcijām.